Kāpēc Donalds Trumps, vīrietis, kurš sevi uzskata par miera prezidentu, vīrietis, kurš ir ieguvis tikpat prestižo, cik vēsturisko FIFA miera balvu, un vīrietis, kurš kādu dienu vēlas iegūt Nobela miera prēmiju, nonāk tik daudzos karos? Viņa pirmais termiņš nebija tāds. Viņš veica dažus triecienus Sīrijā un arī nogalināja vienu no Irānas augstākajiem militāriem amatpersonām. Bet viņš izvairījās uzsākt jebkādas jaunas, lielas, naidīgas darbības. Pirmais prezidents, kurš to izdarīja kopš vismaz Reigana, atkarībā no tā, kā jūs vēlaties skaitīt. Šoreiz Pentagons ir bijis nedaudz aizņemtāks. 2025. gada martā bija 2 mēnešu karš pret hutiešiem, pēc tam jūnijā vienas dienas operācija pret Irānas kodolprogrammu. Pēc tam ilgs periods pretkarteļu operāciju gar Venecuēlas piekrasti, kas kulminēja ar Maduro sagūstīšanu janvārī. Tagad mums ir Irānas karš. Turklāt viņš ir pievienojis arī dažus citus ierobežotākus triecienus, lai aizpildītu dažas nepilnības. Mums ir arī zināma intriga, kas briest Kubā, bet par to parunāsim kādu citu dienu. Pirms operācijas episkā dusmas, kas man kaut kā tika automātiski izlabota uz septiskā dusmas, ak vai, Trumpa America First atbalstītāji bija gatavi samierināties ar viņa jauno doktrīnu. Tā varbūt nebija tā izolacionisma politika, kādu viņi bija iedomājušies, bet militārā stratēģija paredzēja ierobežotu klātbūtni. Neatkarīgi no tā, ko Savienotās valstis darīja, tās pārāk daudz neiesaistījās reģionā un valstī bija mazs risks ciest zaudējumus. Šī nebija Džordža V. Buša ēras karu atkārtojums. Tagad aptaujas liecina, ka tikai neliela daļa Trumpa maga atbalstītāju ir atšķēlušies Irānas kara dēļ. Taču šie vīlušies cilvēki tik un tā sev uzdod iepriekš minēto jautājumu. Kā miera prezidents var iesaistīties tik daudzos konfliktos? Šodien es vēlos apskatīt 3 problēmas ar ideju par Donaldu Trumpu kā miera prezidentu, kas praksē nozīmētu mazāk karu. Pirmkārt, pieņēmums par miera prezidentu šajā gadījumā var nebūt gluži precīzs. Otrkārt, loģiskā saistība starp to, ka kādam patīk miers un tāpēc ir vairāk miera, būtiski pārprot kara cēloņus. Jā, mums būs dažas rindas. Un treškārt, lielāka nepatika pret karu noteiktos apstākļos pat var izraisīt vairāk karu. Jā, būs vēl vairāk rindu. Ak, un, ja paliksi pietiekami ilgi, es sākušu nekontrolētu runu par Nobela miera prēmiju un Trumpa acīm redzamo iracionalitāti. Bet ātri apšaubīsim šo sākotnējo pieņēmumu, ka Trumps ir miera prezidents. Es neesmu īsti pārliecināts, kā definēt šo ideju, izņemot to, ka Trumps nepiešķir tik lielu nozīmi tāda veida starptautiskiem rezultātiem, kā to darītu tradicionālais Vašingtonas konsenss. Patiesībā es domāju, ka ir saprātīgi ticēt, ka tas ir taisnība, pat ja tas tiek pārspīlēts. Tomēr jūs varat redzēt pārspīlējuma daļu tajā koalīcijā, ko Trumps izveidoja, lai uzvarētu 2024. gada prezidenta vēlēšanās. America First izolacionisti dzirdēja to, ko vēlējās dzirdēt, kamēr America First mēs darīsim to, ko gribam, kur gribam. Cilvēki dzirdēja šo saukli un uzreiz secināja, ka tas nozīmē viņu pašu versiju. Pat ja šīs divas lietas ir pilnīgi pretējas viena otrai. Es domāju, ka ir acīm redzami, ka Trumps rūpējas mazāk par startautisko kārtību nekā jebkurš prezidents kopš šīs kārtības izveidošanās. Citādi ir ļoti grūti izskaidrot viņa nostāju attiecībā uz Ukrainu un dažas, lai gan ne visas, viņa NATO aktivitātes. Bet domāt, ka tas attiecas plašāk, ir visai tāls secinājums. Neaizmirsīsim, ka Irāna nolīga aģentus Amerikas Savienotajās valstīs, lai nogalinātu Trumpu, piespiežot Baidena administrāciju paziņot, ka jebkādi šādi mēģinājumi tiks uzskatīti par kara aktu. Un ikdienišķākās lietās viņš par aizsardzības ministra vietnieku politikas jautājumos izvēlējās būtībā pašu kareivīgāko cilvēku Vašingtonas aprindās attiecībā uz Ķīnu. Būtība ir tāda, ka, manuprāt, šī argumenta premisa ir apšaubāma. Bet liksim to atpakaļ un paskatīsimies, kā pārējais joprojām sabrūk. Es zinu, ka tas var šķist dīvaini, bet vairāk miera nevienmēr izriet no tā, ka kādam vairāk patīk miers. Tagad, ja tu ar mani esi gājis cauri šim procesam pietiekami daudz reižu, tu zini, ka ir nepieciešama kāda veida sarunu šķērslis, lai izskaidrotu, kāpēc vispār var notikt karš. Tas ir tāpēc, ka karš ir dārgs, un abām pusēm būtu izdevīgāk panākt vienošanos, kas atbilst gaidāmajam kara iznākumam.
Šādas vienošanās ir tuvu tam, ko dotu kara darbība, bet tās nenoved pie, kā jau zināt, masveida nāves un iznīcības. Tātad, kad mēs skatāmies uz šādu argumentu, jebkas, kas saista miermīlīgu prezidentu ar mazāku karu skaitu, noteikti darbojas caur to, kā tas ietekmē sarunu šķēršļus. Šeit ir vilinoša loģika, kurai ir viegli kļūt par upuri. Ja Trumps nepievērš lielu nozīmi tam, kas starptautiski ir likts uz spēles, tas faktiski palielina viņa kara izmaksas. Atcerieties, cik dārgs karš ir dalībniekam. Tas ir faktiskās fiziskās izmaksas attiecībā pret likmju vērtību. Ja jūs uzskatāt, ka likmes ir zemas, tad attiecīgi jums šķiet, ka kara izmaksas ir augstas. Tas nozīmētu, ka Trumpam ir lielāka nepatika pret karu un tādējādi savstarpēji pieņemamo vienošanos diapazons paplašinās. Plašāks sarunu diapazons, vieglāk panākt vienošanos, vai ne? Daudzos gadījumos tā arī ir. Sarunu diapazonā lielumam tiešām ir nozīme. Bet kopumā nav taisnība, ka lielāks vienmēr ir labāks, kā mēs tūlīt redzēsim. Tomēr vispirms ir jāapskata vēl svarīgāks jautājums. Pat ja mēs uzskatām, ka miera prezidents samazina sarunu šķēršļu ietekmi, kas savukārt noved pie mazāk kariem, mēs joprojām nevaram secināt, ka Trumps pats praksē samazina konfliktus. Tas ir tāpēc, ka mēs arī netieši pieņemam, ka Trumps visus pārējos faktorus saglabā nemainīgus. Un es nedomāju, ka Trumps visus pārējos faktorus saglabā nemainīgus. Lai precizētu, par ko es šeit runāju, es vēlos šo sarunu ierobežot tikai ar Trumpam specifiskiem jautājumiem. Tāpat ir taisnība, ka mēs šobrīd atrodamies bīstamākā drošības vidē nekā pirms 10 gadiem, neatkarīgi no tā, ko Trumps ir darījis. Un es domāju, ka tas palīdz izskaidrot dažas atšķirības starp Trumpa pirmo termiņu un tagad otro. Bet runājot tieši par Trumpam specifiskajām problēmām, Trumps rada sarunu grūtības. Es to nesaku kā kādu asu komentāru, ka viņš rada problēmas tur, kur tām nevajadzētu būt. Šī nav saruna par viņa temperamentu. Drīzāk es domāju, ka viņu vispār ir grūti nolasīt, un tas apgrūtina jebkuram, gan sabiedrotajiem, gan pretiniekiem saprast, kāda tieši ir viņa minimālā pieņemamā robeža sarunās. Tas noved pie vairākām situācijām, kurās Amerikas Savienotās valstis iesaistās karos, jo pretējā pusē nav pārliecināta, ko prasīt sarunās. Mēs varētu nonākt tako tipa situācijā, kur viņš ir gatavs piekāpties gandrīz visos jautājumos, kas ir uz spēles, vai arī viņš varētu būt diezgan apņēmīgs un gatavs cīnīties, ja vien pretinieks neizdara nopietnu piedāvājumu. Ja pretinieks domā, ka Baltajā namā šovakar vakariņās būs tako, tad tas izvirza stingras prasības. Bet tad patiesi apņēmīgais Trumps noraida. Seiko karš. Apkopojot argumentu, iedomājieties, ka Trumps rūpējas nedaudz mazāk par startautiskajiem iznākumiem nekā viņa priekšteči. Taču viņš ievieš daudz vairāk nenoteiktības šajā situācijā. Tad ir iespējams, ka pēdējais efekts dominē. Sākotnējais arguments sabrūk, jo tas neņem vērā kopējo Trumpa efektu. Diemžēl es varu parādīt, ka problēma kaut kādā veidā kļūst vēl sliktāka. Salīdzinot iespējamo vienošanos diapazonu apmērus, mēs neko neuzzinām par kara iespējamību, jo tas nenorāda nevienu mehānismu, kas izraisa sarunu sabrukumu. Un dažreiz mazāk rūpēšanās par starptautiskajiem iznākumiem var novest pie vairāk kariem. Ļaujiet man paskaidrot. Iedomājieties, ka mēs dzīvojam nenoteiktības pasaulē, kur Irāna nezina Trumpa minimālās prasības. Varbūt tas ir tāpēc, ka nav skaidrs, cik lieli ir ASV ieroču krājumi, un tāpēc cīņa Irānā radīs neskaidru negatīvo blakus parādību apjomu attiecībā uz citām ASV interesēm, piemēram, spēju vēlāk cīnīties pret Ķīnu. Šādos apstākļos galvenais faktors, kas nosaka, vai izcelsies karš, ir atšķirības starp Trumpa divām iespējamām patiesajām minimālajām prasībām. Es šo atšķirību saucu par miera piemaksu. Tas ir tāpēc, ka tā ir summa, kuru pretinieks ir spiests pārmaksāt mazāk apņēmīgajam Trumpa tipam, lai nodrošinātu, ka apņēmīgākais Trumpa tips pieņem priekšlikumu. Tādējādi, kad miera piemaksa ir maza, riskanta priekšlikuma izteikšana pretinieka skatījumā izskatās mazāk pievilcīga. Tas ir tāpēc, ka tas riskē uzņemties kara izmaksas, lai ar nelielu varbūtību izspiestu sev nedaudz lielāku labuma daļu. Bet šī papildu summa ir maza. Nav gluži risks, ko būtu vērts uzņemties. Pirms dažiem gadiem viens no tiem, ko mans sevi cienošais akadēmiskais alter ego atklāja,
Atceries, viņš patiešām ir profesors un patiešām spēļu teorētiķis. Ir tas, ka miera prēmija ir lielāka, ja līderim mazāk rūp tas, kas ir uz spēles. Pieņemot, ka iespējamās kara fiziskās izmaksas ir nemainīgas, Trumps, kuram ļoti rūp tas, kas ir uz spēles, varētu būt ar iespējamām minimālajām vērtībām, kas izskatās šādi. Savukārt Trumps, kuram maz rūp tas, kas ir uz spēles, varētu būt ar iespējamām minimālajām vērtībām, kas izskatās šādi. Intuitīvi, jo vairāk Trumps rūpējas, jo abas šīs iespējas tuvojas sagaidāmajam kara iznākumam, jo viņš kopumā ir vairāk gatavs uzņemties jebkādas patiesās izmaksas. Savukārt, ja Trumpam kopumā rūp mazāk, šīs iespējas paplašinās uz āru. Tomēr galvenais šeit ir tas, ka miera prēmija ir mazāka, ja Trumpam rūp vairāk, un tā ir lielāka, ja Trumpam rūp mazāk. Tādējādi, ja Trumpam rūp vairāk, tas mazina sarunu berzi. Tiem no jums, kuri dzīvo un elpo otrie atvasinājumi, izbaudiet šo brīdi, jo tās beidzot ir nozīmīgas sociālo zinātņu kontekstā. Labākais intuitīvais skaidrojums, ko varu jums sniegt, kāpēc tas darbojas šādi, ir saistīts ar to, kas notiek galējā gadījumā. Iedomājieties, ka Trumps piešķir bezgalīgu vērtību attiecīgajai precei. Tad nav nozīmes tam, vai Amerikas Savienotajām valstīm ir lielas vai mazas kara fiziskās izmaksas. Tādējādi kara patiesās izmaksas būtībā kļūst nesvarīgas. Pretiniekam ir jāsniedz Trumpam kara paredzamais iznākums, lai viņu nomierinātu, tieši tāpēc, ka viņš praktiski ignorē cīņas izmaksas. Lai rastos būtiska atšķirība negatīvajā lietderībā, Trumpam ir jārūpējas mazāk par likmēm. Tādējādi pati iespēja, ka Donalds Trumps varētu būt miera prezidents, ironiskā kārtā var izraisīt vairāk kara. Ļaujiet man spērt vēl vienu soli tālāk, dodoties uz Norvēģiju un analizējot, kā Nobela miera prēmija ietekmē šo problēmu. Pārbaudiet komentārus, un jūs bieži redzēsiet ieteikumus, ka mums kā ārējiem novērotājiem vajadzētu atteikties no jebkādas loģiskas Trumpa administrācijas stratēģijas analīzes. Galu galā pats Trumps ir iracionāls. Šajā komentāru apakškopā man izklaidēja tas, ka lielākā daļa Trumpa iracionalitātes aprakstu patiesībā neraksturo iracionalitāti stratēģiskā vai sociālo zinātņu izpratnē. Sarunvalodā, angļu valodā, vārds iracionāls ir sinonīms vārdam dīvains. Sociālo zinātņu jomā iracionāls nozīmē nereaģēt uz stimulu struktūrām. Es īpaši uzsveru šo punktu šeit, jo tas ir saistīts ar Donalda Trumpa acīm redzamo aizraušanos ar Nobela miera prēmijas iegūšanu, kas uzreiz izraisa komentārus par viņa racionālumu. Bet interesantā lieta krīzes sarunu modelēšanā ir tā, ka mums nav jāuztraucas par Donalda Trumpa tēta kompleksiem vai jebko citu, kas iespējams izraisīja viņa vēlmi pēc Nobela prēmijas. Viņam tas vienkārši ir. Un, ja padomā par to, kādu ietekmi tas atstāja uz sarunām, tas vienkārši padara vienošanās pieņemšanu pievilcīgāku. Bet tas matemātiski ir līdzvērtīgi tam, ka no viņa skatpunkta karš izskatās salīdzinoši mazāk pievilcīgs. Un kā izrādās, mums jau ir relatīvs neizdevīgums cīnīties salīdzinot ar izlīgumu. Tas ir kara izmaksas. Tādējādi pievienojot ieguvumu mieram, tas ir tas pats, kas vēl vairāk samazināt cīņas ieguvumu. Jums var šķist, ka viņa skatījums ir absurds un nepārāk saprātīgs, taču tā praktiskā ietekme uz krīzes sarunām ir tāda, ka Trumps vienkārši maksā augstāku kara cenu. Ir pārsteidzoši, ko jūs varat matemātiski modelēt ar vienu plusa vai mīnusa zīmi. Un par laimi tas nozīmē, ka krīzes sarunu teorija var aptvert daudz vairāk situāciju, nekā daži neinformēti komentētāji liek domāt. Smieklīgi, bet mans akadēmiskais alter ego ir uzrakstījis saistītu rakstu, kas parāda vēl vienu pretintuitīvu sakarību. Iedomājieties, ka valstīm ir grūti precīzi noteikt, cik lielu vērtību Trumps piešķir konkrētajam strīdīgajam jautājumam. Tad kara izmaksu palielināšana, tostarp pievienojot Nobela prēmijas vērtību, palielina kara risku. Šeit darbojas tā pati loģika kā iepriekš, manipulējot ar miera prēmiju, tāpēc es šodien to sīkāk neapspriedīšu. Bet ir interesanti, ka mums ir vēl viens veids, kā miers sākotnēji var šķist pievilcīgāks, tomēr strateģiskā miedarbība galu galā šo saikni iznīcina. Tātad, kādi ir mūsu galvenie secinājumi šodienai? Trumpa apzīmēšana par miera prezidentu var būt maldinoša. Pat ja tā ir, karu izraisa tieši sarunu šķēršļi. Un ir iespējams, ka būšana par miera prezidentu izraisa vairāk karu, miedarbojoties ar sarunu šķēršļiem.
Tādējādi man beidzas 31. diena pēc kārtas. Man vairs nav vārdu, tāpēc noskatieties kaut ko, ko esmu teicis iepriekš. Vai varu ieteikt jaunāko ierakstu manā startautisko attiecību ievada sērijā, kas atrodama Lines on Maps Extra? Jebkurā gadījumā, ja jums patika šodienas video, lūdzu nospiediet patīk, dalieties un abonējiet, un tiksimies nākamreiz. Uz redzēšanos!